Sorokins un Krišānis aizsardzībā Rēdliks. Brājas Rēdliks uz vārdos parastā klubā. Tā ir vienkāršāk atšķirts. Ņiživīs. Apie spēle. Atpakaļ Ņiživīs. Precīzi var mēs pavāltie. Pauza metiens. Gan ir pie spēle! Kolosāli skaisti, brīnišķīgi, rezultatīvi. 1-0. Jā, nu šādu augstacinību var tikai apskaust. Es biju pārliecināts, ka tu daļ būs metiens, bet nē, tomēr piespēle Ņiživijam un viņš tālai augšējā stūri ielidina ripu jau gandrīz neaizsargātos vārtos. 1-0. Aleksandrs Ņiživijs, komandas kapteinis, gūs vārtus un tie viņam šajā čempionātā ir 8. Vārti. Un 11 rezultīvas piespēles, trešais rezultīvākais. Šobrīd iemest vienā jau ir Arnes. Skatāmies vēlreiz. Krišāns Rēdliks. Eleganta piespēle. Izcila augstasinība. Pirmā maiņa Minskiešiem laukumā. Zona ļoti labi. 5 sekundes tikai skaidrs skaits mazākums. Tas nozīmē, ka iemetiens būs viduszonā. Un tas nozīmē, ka ir lielas izredzes šo skaidrisko mazākumu izturēt, jo tūdaļā parādīsies laukumā Mīķelis Rēdliks. Un pašais viņa brālis Krišāns ar ripu un ir jau visi mums. Ņiževīs. Labā metiem pozīcijā Mīķelis ir pirmākos! 23. sekundē 2-0! Tiklīdz izgājis no norādīto soliņu saņēma lielisku piespēli un skaisti. Atkal ļoti meisterīgi augstasinīgi nospēlē vārtu priekšā. Mēs zinām, nebija nekādu izredzi. Sar citu Miķelis izlacot no sodīto spēlētāju soliņu ne pirmos vārtus gūst šajā sezonā. Jā, bet pavisam kopā viņam šie 10. Vārti šajā čempionātā. Un Ņiživijs piespēle. Nu, Krišāns iedeva viņam, viņš Miķelim piespēlē rezultātus un 2-0. Ļoti labs sākums. Necēta labs pat. Jā, izturējām mazākumu un 9 sekundes. Pēc tam, kad jau spēlējām pilnā sastāvā, viens neko, bet otrs izdomāja, ka jānoraida. Nu, vispār šis maskaviešu pāris sāk uzeltrināt publiku. Tas pats plecs dabūja atpakaļ no popsu. Bet arī šoreiz. Mezīns gatavs, Ņiživīs arī gatavs uzsākt kustību, viņš jau ar ripu. Ņiživīs pret Mezinu, Ņiživī maiņ kustības un ripu ir vārtos! 3-0! Vispirms izturējām 3-5 un pēc tam sodījām Minskiešus par viņu pārkāpumu. 3-0, Ņiživijam otrie vārti šajā spēlē. Vēlreiz viņš nesteidzās ar metienu, mājaņu kustības un tagad sapina Mezinu. Mezins ierauga ripu tad, kad tā jau ir vārtos. Es tad kaisargiem šķiet. Kā tu Anatolī teici par to 3-0, tā jau ir gandrīz. Nu jā, maz laika arī patiesībā. Nu, tas nenozīmē, ka tagad jābeidz spēlēt. Jā, Minskai bija laba iespēja atgūt vienu. Tā arī psiholoģiski Minskai lielais pārsvars 2 minūtes. Tīri 2 minūtes un pēc tam soda metiens zaudēt vārti. Jā, nu tiesneši kārtēja apspriede. Kas tas? A, nē, neskaita vārtus, tāpēc, ka nu, man izskatījās, ka Ņiživīs ar atkārtotu metienu ieraidīja ripu vārtos. Pielaboja vārtsarga acis to ripu un tāpēc neskaidās. Tāpēc skatāmies vēlreiz. Jā, tā arī ir. Tiesnešiem taisnība šoreiz. Tā arī ir. Otrais vairs nedrīkst. Atkārtojumā lieliski tas bija redzams.